Tas ir monologs, kura laikā sieviete meklē atbildes uz savas eksistences uzdotajiem jautājumiem. Nemitīgas un nevēlamas dzemdības, sāpes, vilšanās un dusmas. Šī sieviete ir gatava no tā visa tikt vaļā, un tā ir viņas neatkarības deklarācija. Tieši ar tādu nosaukumu šeit, Rīgas mākslas telpā, notiek izrāde, kas veidota pēc britu dramaturga Adama Donena lugas. It is a declaration of war. Tā ir kara deklarācija. Jūs varot karu, mēs iegūstam neatkarību. Mēs vairs nevēlamies dzīvot mažās. Skatoties šo izrādi, cilvēki varbūt teiks, tas ir uzbrukoši un kropli, bet minēšu piemēru. Picasso radīja glezna ar nosaukumu Garnika. Tā bija viņa pretkara deklarācija, un kad nacisti okupēja Parīzi, viņi to ieraudzīja un riebumā vaicāja, Picasso, tas ir tavs darbs? Uz ko Picasso atbildēja, ne, tas ir jūsu darbs, un tieši par to ir man lūga. And that's exactly what this work is about. Tādā veidā Donena radītais teksts ir attiecināms uz jebkādiem tiecieniem iegūt brīvību. Šobrīd skatāmā iestudējuma režisore, mākslinieca un arī galvenās lomas atveidotāja Daniela Vētra te runā par sievietes tiesībām uz savu seksualitāti. Tas ir manifests, bet tas ir arī man ļoti personisks darbs, tāpēc, ka tā ir arī mana dzīves pieredze. Tā ir arī mana dzīves pieredze, kad mana dzīves kvalitāte tiek ietekmēta no tā, kā citi uzskata, kā es varu vai nevaru rīkoties ar savu dzīvi, kas ir adekvāti, kas ne ētiski, neētiski, morāli, pareizi, šķīsti, perversi, atžgāni un tā tālāk. Un kā tu saskaries pret visām šīm uzspiestām dogmātiskām idejām un saprotot, ka esmu tikai cilvēks. Iestudējums notiek Rīgas mākslas telpā aprīļa sākumā atklātās izstādes ietvaros. Slimnīcas operbloka zāle, parafrāze par Botticelli, Venēru. Ar šiem un citiem laikmetīgās mākslas objektiem Daniela Vētra jau vēršas pie sabiedrības ar minēto manifestu. Tagad tos iedzīvina arī Donena lugas teksts, Toma Auniņa mūzika un aktieri, starp kuriem arī multimākslinieks Kašers un mākslinieks Artūrs Virtmanis. Būtībā ir tā, ka labs mākslas darbs ir mašīna, kas ģenerē interpretācijas. Ja? Ja šis darbs strādā kā, teiksim, kā tas interpretāciju ražotājs, arī negatīvu, tad viņš ir veiksmīgs. Skatītāji par to varēs spriest vēl 19. aprīlī, kad iestudējums neatkarības deklarācija Rīgas mākslas telpā tiks izrādīts vēlreiz. Savukārt izstāde būs skatām līdz 21. maijam, un tās ietvaros gaidāmas diskusijas par transgresīvo mākslu un sieviešu ķermenisko autonomiju, kā arī Danielas Vētras meistarklases. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.